Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejs Latvijas simtgades svinību ietvaros aicina pilsētas un novada iedzīvotājus kopīgi veidot izstādi Brīvības stāsti Latvijas vēsture ģimenes vēsture. Līdz 15. februārim jums ir iespēja atnest interesantas vēstures liecības uz muzeju. Jebkurš var atnest uz muzeju mēneša laikā kādu priekšmetu. Ļoti labi būtu, ja šim priekšmetam vēl ir līdzi stāsts. Un mēs tad veidosim šo izstādi tādu kā stāstu caur ģimenēm, stāstot par Latvijas simtgadi. Tās var būt fotogrāfijas, vēstules, sadzīves priekšmeti, trauki, rotaļlietas, apģērbi, piemiņas lietas, viss, kas varētu liecināt par Latvijas vēsturi šīs simtgades laikā. Muzejs garantē eksponātu saglabātību un atgriešanu. Šī izstāde tep sadarbībā ar Latvijas Lielo pilsētu asociāciju un Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju. Pasākuma Brīvības ielu stāsts 9 pilsētās reģionu simboli un vērtības ietvaros. Priekšmetus un stāstus Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejā pieņems līdz šī gada 15. februārim, darba dienās no 9:00 līdz 17:00. Sīkākā informācija ir pieejama pa tālruni 654 21 247.